Re, viss ēters ir te! Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācija pieprasa steidzamu tikšanos ar ministru prezidentu, finanšu ministru un veselības ministri, pretējā gadījumā solot rīkot protesta akcijas un aicināt kolēģus nepārslēgt līgumus ar Nacionālo veselības dienestu. Ārsti ir neapmierināti ar to, ka viņu pārstāvētā nozare nav noteikta par vienu no prioritātēm. Nesaņemot pietiekamu finansiālu atbalstu, ārsti neredz iespēju sniegt valsts apmaksātos pakalpojumus līdzinējā apmērā. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Ģimenes ārsta Aņa Dzelbja praksē Jelgavas novada Staļģenes doktorātā pieraksts ir pilns. No 8 rītā līdz 1 pēcpusdienā Dzelbs pieņem pacientus. Tad atbild uz sasirgušo zvaniem, bet pēcpusdienā brauks vizītē uz pansionātu pie klientiem ar hroniskām saslimšanām. Darba daudz, bet Covida laikā piešķirtā nauda papildu darbinieka piesaistēji ar šo gadu beigusies. Šobrīd tātad šie darbinieki tiek tātad ņemti nost, un mūsu ģimenes medicīnas vispār kapacitāte un resursi būtiski samazinās, bet tie darba apjomi jau nemazinās. Dzelbs ir arī lauku ģimenes ārstu asociācijas viceprezidents, un asociācija lēmusi pieprasīt steidzamu tikšanos ar ministru prezidentu, finanšu ministru un veselības ministri. Aicinot skaidri paredzēt finansējuma pieaugumu lauku ārstu praksēm ilgtermiņā. Mēs varam runāt par to, ka mēs varam atturēties slēgt līgumus ar valsti par esošajiem pakalpiem, esošajiem nosacījumiem, un spriežot pēc kolēģu aptaujušiem ir ļoti liels atbalsts, un mēs tādā pārkārtas situācijā mēs varētu tātad turpināt šos pakalpojumus, piemēram, piedāvāt pa maksu. Tāpēc Dzelba vārdiem būtu jādara viss iespējamais, lai lauku ģimenes ārstus noturētu sistēmā un viņi būtu gatavi slēgt līgumus ar valsti. Gados vecākie kolēģi brīdina, ka ir gatavi darbu pavisam pamest. Ļoti daudzi apgalvo, ka viņi ir gatavi. Ja, tiksim, ja tie darba apstākļi neuzlabojās, ja ka viņi gatavi iet savā pelnītā atpūtā un to līgumu ar valsti neturpināt. Atrast ārstus, tā skaitā ģimenes ārstus un māsas, kas būtu gatavi strādāt laukos, nav viegli. Jāņem vērā arī tas, ka prakses ienākumu apmērs atkarīgs no tajā reģistrēto pacientu skaita, kas laukos turpina sarukt. Veselības ministre Līga Meņģelsone stāsta ģimenes ārstiem šogad paredzēti papildu 149 miljonu eiro. Tā skaitā palielinās summu, kas paredzēta prakses uzturēšanai. Un noteikti klāt vēl nāks arī tās palielinājums, kas ir vispār pamat algu celšanai, kas ir ārstu māsas palīgam, kas ir būs 18%, māsām plus 8% un ārstiem plus 6%. Tas arī, protams, ģimenes ārstiem būs kā papildinājums viņu budžetam. Savukārt par naudu papildu darbiniekam nesot vienošanās, bet Meņģelsone pati šādu prasību atbalstot. Ministru prezidents saka, ārstus izprotot, bet ir jāsaprot, ka sabiedrībā ir ļoti daudz vajadzību. Mēs liekam un liksim klāt papildus naudu šogad, plānot kādu 85 miljonu papildus veselības aprūpes budžetā. Veselības aprūpes kopējais budžets ir 1,5 miljārdi. Manuprāt, mums ir jāsāk domāt ne tikai, kā likt papildus naudu, kas mums ir jāturpina darīt, bet kā labāk sakārtot sistēmu. Vita Anstrate, Ģirds Svirbulis un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.